Mazās eglītes vasara. Nemanot, pienāca laiks, kad pavasaris atdeva savu vietu vasarai. Ap mazo eglīti vienmēr kas notika. Spāres, saulītē vizošiem spārniem, meta gaisā meistarīgus lokus. Bezdelīgas šaudījās, reizēm zemi skardamas. Neskaitāmie kukaiņi visapkārt čirkstināja, dūca un sisināja. Sirsir, sirsir, vasariņā labi ir, sirsir. Attecēja pelītes, garās astes priecīgi mētājot. Vardīte saulītē sakarsusi, uz brīdi piestāja pie eglītes, pirms devās tālāk uz dīķīti. Gliemezis bija nolēmis apceļot loku ap eglīti. Viņš sparīgi vien līda uz priekšu, līdz piekusa. Tad ievilkās savā mājiņā atpūsties. Jaunus spēkus saņēmis, viņš līda atkal uz priekšu, līdz beidzot tika eglītē apkārt. Arī zirneklim bija pie eglītes darīšanas. Viņš meklēja eglītes zariņus, kur visdrošāk piestiprināt sava tīkla pavedienus. Atlidoja odiņš, un neviļus iepinās zirnekļa tīklā. Labi, ka odiņš paguva no tā izpiņķēties, pirms piesteidza zirneklis viņu notiesāt. Bet tad gadījās, ka bite iemaldījās zirnekļa tīklā. Tas nu bija kas nopietnāks. Nē, tādu tik cienījamu kukaini zirneklis neuzdrošinājās nobeigt savā tīklā. Viņš atsvabināja biti un palaida to brīvībā. Visvairāk eglītei patika mazie rūķēni. Kad viņi izlīda no pasaknēm, tad vienmēr sākās skaļa jautrība. Rūķēni klaigājot sacentās ar vāveri čiekuru mešanā, ar zaķēniem skriešanā. Tur nu gan rūķēni zaudēja, bet par to nekas. Vasariņā bija vēl daudz citu jaukumu, ko darīt. Viņi meklēja zemenītes. Bet kas odziņas lasot līkņāja līdz ar rūķiem? Tās jau meža meitiņas, mazās vasaras laumiņas, cita lapu, citas kūju svārciņos. Visām viņām tikpat sārti vaidziņi kā zemenītes, un katrā bizītē citas krāsas lentīte. Viens no rūķiem aptupās sūnās un pūta stabulīti. Citi riņķoja ap mazo eglīti un lēca plaukstiņu deju. Bija tāda jautrība, ka pat zāļu stiebri līgojās līdzi. Kad pēc laiciņa visas zemenes apēstas, tad nāca kārta mellenēm. Mutītes gan no tām nokrāsojās raibas, bet par to bija tikai ko pasmieties.